Piektais jūlijs. Divdesmit, nu var teikt, septiņi grādi. Tas ir ēni jau ir. Saule vairs nav. Ēni ir. Ēni malā. Mēs pasīsimies, cik grādi ir. Cik grādi. Glāznes vienkārši sumiņas. Es tur ēni esmu. Tagad pasīsimies, cik man ir grādi. Saulē. Saulē man ir gandrīz 37. Nu, tā. Pūkstens ēnā, nu ēnā viss ir. Baigām pamatējumi, baigās. Tā. Un es šitieši tiem dēļiem ir glaznošu. Gatavoju glaznošu. Tā ir dēls. Tā es jau glaznošu. Tas man zeltnais kvadrāts. Te man